Re, viss ēters ir te! Par kara radītās ietekmes skarto uzņēmēju atbalstu un par valsts un darba devēju efektīvu sadarbību veicinot kopējās intereses. Un uz sarunu esam aicinājuši nesen amatā ievēlēto Latvijas darba devēju konfederācijas prezidentu Andri Biti. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Jūs esat pie mums pirmoreiz studijā. Tas nozīmē, ka tāds plašāks iespējams būs tas tēmu loks. Jāmēģina par katru runāt pietiekami kompakti, lai mēs vairāk aptveram. Bet gribu sākumā dzirdēt jūsu pašu viedokli, kas pašlaik ir galvenais, nu tā iezīmējis valsts līmenī risināmais jautājums, kas ir saistīts ar uzņēmēju, darba devēju un nu, arī valsts attiecībā. Nu, pirmais neapšaubām tā ir drošība valsts. Un šis ir tas, kad arī uzņēmēji saprot to, kad varbūt ekonomiskās intereses šobrīd nav pirmajā plānā, otrā pirmajā plānā ir valsts drošība kā tāda, kas ietver, protams, arī ekonomisko drošību. Otrā lieta, kas ļoti svarīga šobrīd un kas ir gan svarīga uzņēmējdarbībā, gan katram iedzīvotājam, tā ir energo politika un energo neatkarība. Un šinī jautājumā, kā arī daudzos citos, ir ļoti svarīgs, cik ātri un cik operatīvi mēs spēsim sadarboties ar valsti. Nav noslēpums mans personīgs viedoklis un daudz uzņēmēju viedoklis ir, kad līdz šim mums šī sadarbība nav veikusies ļoti labi, jo katrs no mums valsts pārvalde biznesi dzīvojas katrs savā pasaulē un joprojām, teiksim, mēs daudz vietu attiecamies viens pret otru tā. Un šī krīze ir pēdējais brīdis varbūt restartēt šo stāstu, sākt strādāt biznesam, valdībai un darba ņēmējiem kā vienotai komandai tomēr galveno mērķu sasniegšanai. Bet jūs redzat, nu, kas tagad būtu darāms, lai tā teikt, to deķīt katrs uz savu pusi neraud, bet tad visi kopā tā kā piknikā draudzīgi sasēstos un tiešām arī pie vērtīgiem risinājumiem nonāk. Ja tā nav utopija pēc definīcijas. Deķīts jau tomēr katram savus mīļāk. Nē, mums ir viens deķis, tas ir Latvijas ekonomika un kopējā labklājība. Līdz ar to tikai tā, kopīgi strādājot, var atrisināt un radīt vairāk, lielāku ekonomiku un radīt arī lielāku nodokļu masu, jo biznes ir tas, kurš ģenerē šodien jebkuru eiro, ko mēs samaksājam skolotājiem, mediķiem, ugunsdzēsējiem, policistiem un tā tālāk. Un līdz ar to mums ir jāpalīdz radīt lielāku ekonomiku un vairāk nomaksāt nodokļu. Šobrīd šī sadarbība bija ļoti vāja līdz šim. Kāpēc? Un, tāpēc, kad es domāju, ka laika gaitā man ir grūti pateikt tiešām, kāpēc. Ja es varu konstatēt faktu, ja mēs zinātu, ka pēc droši vien novērst jau to jautājumu. Bet tam rezultāts ir šodien, kad mēs ekonomiskā valsts atpaliekam no saviem kaimiņiem, konkurentiem, lietuviešiem, igauņiem, pa diezgan lielu atrāvienu. Un tam nav nekāda pamata, jo mēs sākām vienādās pozīcijās atgūstot neatkarību, un tātad kaut kas sistēmā nav bijis labi. Te varbūt ne kāpēc, bet tad pārformulējam, kur ir tā plaisa, ko jūs, teiksim, amatā nonākot, gribētu aizbērt pirmo. Nedzird, nesaprot, domā citās kategorijās, kas ir tas iemesls, ka nesatiekas, nu, kurā vietā tas visvairāk? Tātad mans aicinājums būs sākt pirmkārt vienoties par to, lai mums ir vienāda sapratne, pieņemsim lielajām uzņēmēju pāraugošajām institūcijām, kā finanses ministrija, ekonomikas ministrija, tā, lai mums vienādi saprast, kādā pozīcijā mēs šodien esam. Jo projām, kamēr nav vienota pozīcija, kad sākuma punkts ir šāds, mums nodokļu politika laba vai slikta, mēs ekonomiski atpaliekam vai ne, mēs nevaram veidot nākotni. Šobrīd mums katram ir savs joprojām viedoklis. Teiksim, finanses ministri uzskata, ka mums ir labākā nodokļu politika pasaulē. Mēs uzskatām, ka viņi ir, teiksim, darbspēku nodokļu sadaļā sliktākā un visdārgākā politika. Līdz ar to mūsu aicinājums un prasība ir sēsties pie galda un sākt modelēt šīs lietas, diskutēt un vienoties par labākiem risinājumiem. Nevis stāstīt mums, kā ir labāk darīt. Pagājušajā nedēļā notika Nacionālā trīspusējā sadarbības padomes sanāksme. Tur piedalījās arī valdības vadītājs. Nu, tad tur kaut kādu kopīgu valodu atradāt beidot. Nu, tā bija pirmā reize, pirmā kārtā. Mēs ļoti skaidri izteicām savu viedokli, kā mēs gribam tālāk strādāt. Un mēs nevis lūdzām šoreiz, bet mēs pieprasījām, lai valdības vadītājs nodrošina to, lai katra ministrija iesaistās šajā trīspusējā dialogu procesā savās apakškomisijās, kur mums darba devēji, darba ņēmēji un atbildīgā ministrija ir jāstrādā. Un nav noslēpums, ka ļoti dažādi ir mums pozīcijas un, teiksim, šīs apakškomisijas, kur valdības puses atbildīgā ministrija strādā ļoti aktīvi. Piemēram? Pieņemsim, teiksim, kas attiecās par ekonomiku šodien. Ja, teiksim, ekonomikas ministrija vai zemkopības
pašrūpības ministrija. Mums ir pozīcijas, kur ļoti vāji, piemēram, reģionālā kā pleša ministrija. Reģionālā vides aizsardzības reģionālā satīstība. Un teiksim, finanses ministrija ļoti smagi mums iet, ja, teiksim, šī sadarbība. Un attiecīgi mums ir jānodrošina, lai mēs sākam strādāt. Līdz šim mēs viens otru paklausījāmies, bet katrs dzīvoja savu dzīvi. Nav tā, ka arī no valsts puses ir kaut kāds no valdības puses jums norādījums, nu, ka jums varbūt jāsāk varbūt vairāk strādāt, domāju, vairāk kontrolēt arī pašiem savus sektorus. Vai, piemēram, daudz tiek runāts par to, ka darba ražīgums Latvijā nav pietiekami augsts, jo uzņēmēji nav bijuši pārāk entuziastiski, liela daļa uzņēmēji ieviest dažādas inovācijas, nu, kas tad to darba ražīgumu varētu saukt? Par ānām, par produktivitāti, es pieļauju, ka arī jūsu virzienā arī varētu nākt kaut kāds, zinām, norādījumi, ka arī sāciet kaut ko darīt. Protams, nav tikai bumba vienā pusē, jo valdība pēc būtības vai valsts pārvalde, ja esam tie paši vien mēs, ja mēs viņus ievēlam jūs un mēs, ja gala rezultātā. Bet stāsti par to, protams, mēs savā pusē arī jāanalizē kļūdas. Un viena no kļūdām, teiksim, protams, vai specifikas ir arī mums biznesā ir pietiekami zems ambīciju līmenis. Jo gan prasībās pret savu biznesu un kur mēs gribam nonākt, jo pasaule ir ļoti plaša un mūsu tik lielai valstī kā Latvija vienīgais ceļš ekonomiskai attīstībai var būt eksports. Un eksportam jākļūst pa mūsu reliģiju. Vienalga, ko tu šeit dari, ražot, tas jābūt orientētam uz eksportu. Un attiecīgi tā mēs spēsim celt savu saimniecisko un iedzīvotāju labklājību. Šim jābūt ambīcijām. Otrai lietai jābūt uzņēmējiem, jābūt pašapziņai prasīt no valsts savas tiesības, ievērot savas tiesības un strādāt kopā. Jo šī ir ļoti svarīga lieta, kas arī iztrūk, jo daudz neticēja tam, ka var. Par ekspertu runājot, viens eksperts ceļš ir nogriezts ar Krieviju, Krieviju-Baltkrieviju. Sankcijas ārkārtīgi plašas, nav zināms, vai kad tās atcels, līdz ar ko nav prognozējums, kas tad ar šo eksporta tirgus sektoru ir darāms. Šodien arī tiek Saeimas atbildīgā komisija lem par Covid krīzes pārvarēšanai paredzētās naudas novirzīšanu, lai atbalstītu tieši uzņēmējus, kas no šīs krīzes tagad cieš. Kā jūs redzat, kāds atbalsts būtu vajadzīgs tiem uzņēmējiem, kas cieš tieši kara raisītās krīzes dēļ? Nu, šobrīd pats galvenais jautājums ir, cik ātri valsts un biznesa spējas norēģēt uz tiem izaicinājumiem, kas katru dienu nāk klāt. Jo pirmajās kara dienās mēs redzējām, ka teiksim, un sapratām, kad ir zem sitiena tranzīta nozare, energo nozare, bet šobrīd ar katru dienu nāk jaunas lietas klāt, kuras mēs nevarējām pat iedomāties, kad pieņemsim apstāsies kādu atsevišķu preču piegādes, ja, jo neviens neizdomājas, ka viņas pamatā nāk no tā reģiona, no Krievijas vai no Baltkrievijas, bet tās ir izcināmas lietas. Ja. Līdz ar to šeit ir svarīgi, vai mēs ātri spēsim valsts diskutēt par izaicinājumiem un viņus novērst. Ja, teiksim, nevis vecajā birokrātiskajā ceļā lēnā garā īstenojot teiksim, papīru plūsmu cauri, bet šie tiešām izaicinājumi ir tādi, kuri ātri jānovērš. Ir atsevišķas nozeres, kur tiešām, kuras ir cietuši vairāk kā tranzīts, teiksim, ostas, teiksim, kas vēl kaut kādi atsevišķi eksportējoši uz Krieviju teiksim, uzņēmumi, kur varbūt tās ir jāpalīdz, teiksim, pārorientēties uz kaut ko jaunu, bet jāsaprot, ka tas nav ātrs ceļš. Tas ir eksporta pārorientēšana uz citām valstīm prasa gadus. Ja? Un līdz ar to, paldies Dievam kopumā, jo uzņēmēji bija pietiekami saprātīgi un saprata jau iepriekš, ka Krievija, Baltkrievija nav tas pats drošākais tirgus. Tad arī bija sarukusi jūtu. Jā, kopumā jau tas bija saruts. Un nevis tāpēc, ka tas tirgus bija slikts, bet tāpēc, ka viņam nebija stabilitāte.